Sally up and bring Sally down. Last done start, gotta tell the brown. Bring Sally up and bring Sally down. Šitā māja, koku māja, ja? Un piederēja tam, tev un tev, vai kam? Jā, 1905. Un elektrību? Kad iedzils? 92. gada. A, kāpēc? Kāpēc tik vēlu? Nezinu. Ar tu prasīt pirms tam? Ar tu prasīt? Jā. Un jau vēl. Lēdmani ir pie Lilvānas. No signāls. Nē, šitien man liekas, ka ir ogas. Madlēna.